Nu, čī ir 272. Skaties, kāds burvīgs, Citroen, Picasso, automobīle, das diesel, superpower, bet klasisks gadījums, kas jau notiek miljonniekiem. Redzi, pasties, te apakšo, redzi, viss noēļojies un tā tālāk. Nu, daudz nobraukusi mašīna, visticamākais, redzi, motors eļļā un tā. Bet šoreiz atbrauc pie mums cilvēks uz DPF filtru maiņu. Un lūk, jauns neoriģinālais DPFs. Protams, viņš ir Euro certificēts un tā tālāk. Bet tad, kad mēs noņemam te visus tos aizsargus, dzelzīšus un tā tālāk, tad šinī te jaunajā DPF-ā nu, īsti nesapasās līdz galam. Nu, tad tur kaut kas jāpārtaisa, vēl kaut kas, kaut gan pats DPFs tur der. Neder tikai tas aizsargs. Bet redzi, ir tur E24 viss. Viss tā kā vajag. Un paredzētu šim te modelim. Kaut kas tam ražotājam nav sanācis un maksā šitās 390 eiro. Bet šim te konkrēti Citroeniem, Peugeot un tā tālāk, bieži vien var nomainīt tikai šo te kārtridžu, kas ir, redzi, iekšpusē šis te nokvēpunojošais kārtridžs. Šo paņem, šo bunduli nomaina un tas maksā tikai kaut kur ap 200. Tā kā vienmēr var izbraukt lētāk, sevišķi Citroen Peugeot mašīnām, kurām ir šī te stīpa, ja tu redzi, ka tev uz DPF ir šāda te stīpa, tad var vienkārši nomainīt DPF-am kārtridžu un braukt tālāk. Nu, ir cilvēki, kur uzskata, ka vajag mazgāt, bet bieži vien ar te DPF-iem ir tā, ka viņi tur ir pakusuši iekšā un sazina vēl kas. Ai, un tā mazgāšana, man liekas, ir ap sotaku, bet jauns kārtridžs divi sotaku. Nu, baigā ekonomija. Tā kā nu, kaut kā tāds gadījums, jā, tāds gadījums, menu, redzi, viss te eļļa tek droši no saļņika, es domāju, kārbas aiz, no motora aizmugurējā, jā, tā motora eļļa melna, tad jau no motora aizmugurs jāņem nost kārba, jāmaina saļņiks, ja grib pa skaisto, bet var arī vienkārši uz tehnisko uzpūt brake cleaner, viss tīrs, čikiniekā, iziet un vālēt tik tālāk, vai ne? Pareizi, ko subscriberi saka? Paskat, kāds hidroakumulators. Ko viņš tur dara? Tas ir kaut kāds robotkārba. Tā ir robotkārba. Wow. Bet nu vienā, nu manuāla kārba ar elektronisku vadību. Tāds viņiem mēdz būt šiem te automobīļiem. Un tu brauc un tad viņš raustās tur. Pārslēdzis, kā nu tas robots māk. Nu, modernajiem varbūt, ka tā nav. Tā jā, bet šis raidījums bija par DPF filtriem. Mūsdienās tas galīgi nemaksā dārgi un nav ko ākstīties. Vienkārši nomainam kārtridžu vai nomainam visu filtru un braucam tālāk, bēd nezinot. Vai ne? Tu taču zini, ka pie autospeciem var ne tikai uztaisīt šādu te superīgu pretrūzes apstrādi. Paskaties, Volkswagen T minus Cross. Šis brauks ļoti ilgi vēl un nerūsēs. Nu kā, patīk? Parādīt no apakšas? Nu, davai parādīšu tev no apakšas. Ko tu te redzēsi, te viss? Mels! Mels kā vels! Menu šitā apmēram. Nu kā? Iepriekšējos video var redzēt, kā viņš izstās balts. Bet tā ir tie mels. Mels un apstrādāts pa pirmo zorti. Labi, davai! Pišķeli juhu un lai labi ripo!